mums atbrauc ciemos Ukrainas vēstnieks. Pateikt paldies Ogres iedzīvotājiem un Ogres novadomē par atbalstu, arī par šo te Maidam izstādi, jo viņiem tas ļoti nozīmīgi. Jo ziniet, kad ir ļoti nopietna propaganda tieši no Krievija mediju puses par to, kas notiek Ukrainā. Un viņiem ir jebkurš atspēks, jebkurš palīdzība viņiem ir, ir vajadzīga, tāpēc, kad ir nepieciešams arī teikt taisnību, kas īstenībā notiek. Un šajā gadījumā viņi ļoti novērtēja arī mūsu barikāžu laikā, kad mēs parādījām šo Maidana izstādi un uzrunājām cilvēkus, lai viņi ieraudz patiesos notikumus, kas notiek Ukrainā. Vizītes mērķis uzturēt labus kontaktus vispirmām kārtām, vienmēr būt kopā gan priecīgos, gan netik priecīgos mirkļos. Un pagājušā gadā jau bijām vēstniecībā mūsu pašvaldībai, teica paldies arī Ukrainas vēstniecību par līdzšinējo sadarbību, kas saistībā ar sociālo palīdzību, kas bija pagājušā gadā. Un šodien apspriedām nākotnes plānus. Vienas stundas garumā pārunājām, mums izrādās ļoti daudz arī kopīgas vēsturiskas lietas, kuras mēs ļoti labi saprotam, kas notiek Ukrainā, viņi ļoti labi saprot, kas notiek Latvijā. Un ar to mēģināsim nākotnē arī veidot to sadarbību vēl ciešāk. Ierunājamies arī par to, ka Ukrainā varētu mēģināt latviešu valodas apmācību kādā mazu šūniņu izveidot, kur kādas latviešu dziesmas iemācās, mēs savukārt lielāko prieku darīt šeit to. Latvijā gan ir ukraiņu skola, tā kā Latvijā dzied ukraiņu dziesmas, mēs arī dziedam paši, tā kā tas ir mazliet vienkāršāk, bet latviešu valoda tur laikam pagaidām nav kur apgūt, un līdz ar to par tādu tēmu ierunājamies nākotnes projektu kopā, divu skolu siltināšanu, un tuvākais pasākums laikam 1. jūnijas, kad mums lielais festivāls Ogres ritmi, aicinām arī ukraiņu delegāciju ar dziedātājs, dejotājs un arī dažus slavenus ukraiņu mākslinieks uzaicināsim, kas žūrijā būs tāda kultūras sadarbība. Jo galvenais visu laiku tikties pārunāt, kas ir aktuāls, un tas arī ir galvenais mērķis. Šodien uz barikāžu dienā mums bija Maidana izstāde. Par to mums pateica paldies, kad cilvēki novērtē arī, kad mēs rādām, kas notiek Ukrainā. Šodien šeit pie reprezentēto piemiņas vietā arī noliek ziedus, lai savā veidā pateiktos arī mūsu tautai par to ieguldījumu. Nākotnē, kā tas saka, lai viss būtu labi. Un tā, ļoti patīkama saruna un tāds pretīm nākošs cilvēki. Es domāju, tas jau tādā vadības līmenī ļoti arī aktuāli. Ja cilvēki nespēja sarunāties, domāju, arī starp valstīm būtu diezgan liels problēmas kaut ko tālāk virzīt. Mums tas izdodās un grib pie mums atbraukt, mēs pie viņiem. Tas arī, es ceru, turpināsies. Ceļmai jau priezda v Ogre, содействие развитию межрегиональных отношений между Украиной и Огре, в частности, с Черниговской областью Украины, с которой уже существует очень хорошее отношение, но мы видим хорошие перспективы для того, чтобы эти отношения между Огре и Черниговым углублять, расширять. И сегодня мы с руководством Огре обсудили эти такие возможности, то, что уже сделано и то, что можно сделать. Ну и, конечно же, я приехал в Огре для того, чтобы поблагодарить руководство города за ту помощь, которая оказывается Украине, в частности, гуманитарную помощь, которую город собирал и посылал, в частности, в Черниговскую область, за помощь в реабилитации детей, которые пострадали вследствие российской агрессии в Украине. Конечно же, за то небезразличное отношение и руководство города, и вообще жителей города к тому, что сегодня переживает Украина. Я знаю, что недавно здесь демонстрировалась выставка «Люди Майдана», которая вызвала огромный интерес. Я думаю, что это свидетельство того, что наши отношения между, как между городами, так и просто между людьми имеют большое будущее.